Jā. Sveiki, mani sauc Leo, es esmu profesors datorikas fakultātē, Latvijas universitātē. Un šodien šeit es tiku uzaicināts, lai pastāstītu par sasniegumiem datorzinātnē. Ja. Bet nu, būsim atklāti, ne visu es zinu, kas notiek datorzinātnē, bet mēs, protams, varam pasapņot, mēs varam padomāt, okay, kā tad būs nākotnē, kāda būs tās virtuālās pasaules un vides un saskarnes starp cilvēka smadzenēm un sajūtām un emocijām ar datorsistēmām un kā tas viss notiks, vai ne? Un diezgan nu, daudz no tā jau patiesībā pasaulē jau ir izdarīts un tiek attīstīts. Vai ne? Nu, tad es gribētu jūs iepazīstināt ar dažiem no cilvēkiem, nu, vai arī viņu sejām pareizāk sakot, ar ko man reizēm ir saskārni savā darbā. Visi tie, kas ir redzējuši kādu no šiem cilvēkiem, varbūt satikuši dzīvē paceļ roku. Ja? Ok. Neviens nepacēla roku, izņemot, protams, tos, kas šmaucās. Jo šie cilvēki patiesībā dzīvē neeksistē. Tie ir virtuāli cilvēki, viņus ir ģenerējis dators ar tā saukto Generative Adversarial Network, un katrs var uzģenerēt sev šādu virtuālu avataru vai asistentu, kas palīdzēs tādā vai citādā jomā un izskatīsies tā vai citādā. Vai ne? Tātad tā ir viena no mākslīgā intelekta pielietojumiem mūsdienās, kur mēs varam ģenerēt dažādus moduļus, kas, modeļus, attēlus, skaņas, kas tiešām izskatās visnotaļ ticami. Vai ne? Nu, lūk. No vienas puses ir ģenerēt bildi, bet kā būtu uztaisīt tādu nu, tiešām virtuālu asistentu, kurš spot arī runāt un pat var kaut ko paskaidrot un palīdzēt. Vai ne? Tā šeit ir divi piemēri no, piemēram, tiek uzņemta filma Japānā, kur galveno lomu tiešām spēlē virtuāls cilvēks. Ja? Un savā ziņā interesanti tas ir, ka šī te virtuālā persona tiek trenēta ļoti līdzīgi tā kā aktieri tiek trenēti. Ne? Tā kā, ja jums tas interesē vairāk, jūs varat pameklēt par Erika, ir viņas vārds šīs te virtuālās personas. Un filma nemaz nav lēta, 70 miljoni par to tiek izdots. No otras puses, Ķīnā ir vairāki virtuāli ziņu teicēji. Teiksim, šis te konkrētais lasa ziņus angļu valodā. Un nu, šeit arī viņš ir teicis, teiksim, jūs arī varat YouTube atrast, kā šie te uzvedās. Un ir grūti patiešām atšķirt šos te cilvēkus no reālām personām. Ne? Vai tas ir labi? Nu, kaut kādā ziņā tas varbūt atvieglos mūsu dzīvi. Mēs varam uztaisīt savus vietniekus tādu, ka viņi izskatās tā, kā mums patīk, nevis tādi, kā mēs esam. Vai ne? Bet no otras puses mums ir stipri jāuzmanās, vai tas, ko jūs redzat ekrānā, šobrīd ir īsta būtne vai arī virtuāls cilvēks. Nu, tā kā es, piemēram. Vai es esmu reāls vai es esmu virtuāls? To es atstāšu jums kā mājasdarbu noskaidrot. Ne? Nu, lūk, bet digitāli asistenti nevienmēr viņiem ir jābūt ar sejām, ar ķermeņiem, ar kustībām. Viņi var palīdzēt visādās citās veidās. Piemēram, Carnegie Mellon universitātē no ASV pētnieki ir izveidojuši palīgu cilvēkiem, kas nu, var skatīties cauri, piemēram, e-pastiem vai ziņu rakstiem, un izteiksmes pārveidot teikumu izteiksmes tādā nu, pieklājīgākā formā. Nevis padod man kasti, bet vai tu nevarētu lūdzu padot man šo te kasti? Ne? Interesanti ir, kā šis te tika izstrādāts. Ne? Tātad tika ģenerēts 1,39 miljoni pieklājības frāzes, bet tas interesantais ir, no kā viņas tika ģenerētas. Tātad par pamatu tika izmantoti pusmiljons no Enron kompānijas ēpastiem. Un Enron kompānija pirms nu, gadiem astoņiem šķiet nokļuva tādā juridiskā ķibelē, un tāpēc visas ēpasti tika publiskoti. Bet interesanti tas, ka tagad šie ēpasti tiek izmantot nevis tikai juridiski iemesli dēļ, kas jau ir tagad pagātne, vai ne, bet arī pētnieki var izmantot, nu, piemēram, lai ģenerētu pieklājības frāzes. Ne? Citas lietas, ko dara cilvēki ar mākslīgu internetu, kas, manuprāt, ir ļoti svētīgi un vērtīgi, ir, nu, piemēram, atpazīt dažādas putnus vai, ne? Vai dzīvniekus, ne tikai putnus, bet šis konkrētais piemērs no Francijas pētniekiem ir, ka
Mums vairs nav nepieciešams putnus gredzenot, mums nevajag viņus tā ķert un varbūt mocīt un likt viņiem nest papildus svaru, bet mēs varam jau ar datorredzes un attēla analīzes palīdzību noteikt, kurš tieši putnus šeit ir bijis, cikos, kad un visu, ko mums vajag ir kamera, kas uz to skatās un attiecīgo mākslīgā intelekta sistēmu un risinājumu aizstās. Ja. Nu, vēl viena interesanta tēma, par ko varētu runāt ilgi un dikti, ir par digitāliem dvīņiem. Ne? Tā kā man varētu būt digitāls dvīnis, kurš manā vietā uzstājās prezentācijās, kamēr es varu tālāk gulēt mierīgi un necelties tik agri kā, nu, cik jau ir 11 pulkstens, ja? varētu vēl pagulēt. Bet digitāli dvīņi var patiesībā būt jebkam. Vai nu tās ir automašīnas, vai tās ir turbīnas, vai jebkurš priekšmets, kas dzīvē var būt. Kāda tad jēga ir uztaisīt šādu te kopiju? Tā jēga ir tāda, ka ja mums ir kopija, kas saņem visu tū informāciju no reālās pasaules, piemēram, vai no tā ir mašīna vai tas pats tāpat turbīna, tad mēs virtuālajā pasaulē ne tikai varam uz viņu skatīties un grozīt viņu un priecāties par viņu, bet arī mēs varam simulēt, emulēt un paredzēt uz priekšu, kas notiks ar šo te turbīnu. Un, piemēram, ja šī te turbīna salūzīs pēc kādām, nu, nezinu, 3 dienām, tad iespējams šajā simulācijā mēs to varam noķert jau stipri ātrāk. Un tāpat arī par šo tā automašīnu. Ja? Ja mums ir digitālais dvīnis automašīnē, tad mēs varam izlaist viņu caur visādiem testiem daudz ātrāk un pat arī paralēli, nekā to mums varētu darīt reālajā pasaulē. Vai ne? Nu, vēl mēs esam daudz dzirdējuši par tādu lietu kā kvantu dators. Ja, bet vai jūs esat dzirdējuši par kvantu datortīklu vai pat kvantu internetu? Izrādās arī tā tēma jau pāris gadus vismaz tiek attīstīta, un doma šeit ir tāda, kā pārsūtīt tās augtos qubitus no vienas vietas uz otru vietu. Nu, es droši vien nestāstīšu, kas precīzi ir kvantu dators šeit, bet tā doma ir, ka kvantu datoriem pamatā un ir tas, ka ir divas daļiņas, kuras ir savā starpā saistītas. Anglis to sauc par entanglement. Un ja vienai daļiņai kaut kas notiek, tad otrai arī apmēram mēs to varētu novērot. Bet patiesībā neviens cits to nevar novērot. Tikko kā kāds to novēro, tā viss šis te process tiek izjūts. Tādā ziņā šī te, nu, process ir savā ziņā drošs, un ir arī daudz visādi algoritmi, kas var visādas labas lietas panākt ar kvantu algoritmiem. Gan ļoti efektīva meklēšana, gan arī, nu, kaut kādā ziņā kriptogrāfijas uzlaušana, kas gan arī nodrošināšana var būt stiprākie kriptogrāfijai. Nu, tad lūk, par cik šobrīd kvantu datori, nu, tie, kas prototipi tiek veidoti, ir patiesībā ļoti tādi, nu, maziņi pēc savas funkcionalitātes, bet lieli pēc izmēriem. Tad ir nepieciešams tīkls, lai viņus visus varētu kaut kā kopā saslēgt, lai viņi varētu darboties. Ne? Un tad priekš tam ir nepieciešama kaut kāda infrastruktūra. Tā kā pirms dažiem 10 gadu tika izveidots pirmais internets, tad šobrīd tiek sperti pirmie soļi jau kvantu datora virzienā, kvantu interneta virzienā. Un viena no grupām ir tā sauktā Q-Tech, kurai pamatā ir cilvēki Nīderlandē no Delft universitātes un no TNO organizācijas. Nu, lūk, tā mēs te runājam par visādām datoru lietām, bet varbūt, ka jāiet atpakaļ pie tā, ko cilvēki rada pie grāmatām, pie stāstiem, pie teksta. Un, reko, es te atradu šādu te tekstu, nu, tai pašā internetā, bet, nu, tomēr, vai ne? The importance of being on Twitter. Es to atradu angļu valodā, un tāpēc arī es viņu nolasīšu jums angļu valodā, ja? It is a curious fact that the last remaining form of social life in which the people of London are still interested is Twitter. I was stuck with this curious fact when I went on one of my periodical holidays to the seaside and found the whole place twittering like a startling cage. Yeah. Bet kā tas izklausās? Varbūt jūs esat lasījuši kādu grāmatu, kur ir sarakstījis Jeroms. Ja? Nu, vienīgi tas tika rakstīts apmēram 1897. Gadā. Ja? Nu, protams, kad tajā laikā par Twitter īpaši neviens neko nezināja. Ja? Tad, nu, te tas humors ir iekš tam, ka ir izstrādāta jauns valodas modelis, ko sauc par GPT-3. Un šis te valodas modelis ļauj mums
meklēt milzīgā teksta apjomā, un ne tikai meklēt, bet arī radīt, ģenerēt, papildināt tekstu un citas lietas. Nu tad lūk, pavisam reāls šķiet cilvēks, ja, Mario Klingermann, mākslinieks, kurš lieto mākslīgo intelektu, lai radītu dažādus savus interesantus darbus, mākslu darbus, paņēma viņam tik dot pieeju šim te GPT-3, un viņš iedeva tam tikai rakstnieku, kurš rakstīs virsrakstu, The Importance of Being on Twitter, un pirmo vārdu, it. Viss pārējais, ko jūs šeit redzat, ir datoru ģenerēts, mākslīgā intelekta ģenerēts. Un to lasot, to pat neviens droši vien nepateiks un neuzminēs. Ja? Jo arī stils ir ieturlēts tieši tāds kā Džerams Džerams. Šis te raksts patiesībā ir 6 lapas garš, bet nu, es viņas visas jums nerādīšu. Ja? Nu tad tālāk drusku parunāsim par GPT-3, tas saukto, vai ne? Tātad, jo tas ir samērā svaigs rezultāts, šķiet, ka maijā, šī gada maijā tika publicēts gan pieeja dažiem lietotājiem, gan arī publikācija par šo te sasniegumu. Ne? Un šī te produkta autors ir OpenAI, tātad atvērtā mākslīgā intelekta kompānija, kura ir nodibinājuši jau slavenais visiem droši vien zināmais Elons Musks, kā arī Sams Altmans, kurš ir, nu, ja jūs zināt tādu Y Combinator, tad viņš tur ir stāvējis klāt pie tā dibināšanas. Nu, lūk, tad pats GPT-3 ir autoregresīvs valodas modelis. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka viņš lasa tekstu, ko tam dod, valodu, vārdu pa vārdam, un cenšas paredzēt katru nākošo vārdu. Un izejot no tā, cik viņam labi iet vai neiet, viņš sevi nu, tā kā trenē. Tātad viņš trenē pats sevi. Viņam klāt neviens īpaši nesēž un nesaka, tas bija pareizi, tas nav pareizi. Un būtiska lieta ir, ka viņš ir milzīgs savā apjomā, savā sarežģītībā. Tātad mēs varam iedomāties, ka ir 175 miljārdi kaut kādi nu, kloķīši parametri, kurus šī te treniņa rezultātā nu, šīs te modeles var pārslēgt tā, lai, nu, tā, lai reprezentētu to, ko viņš ir iemācījies no visiem šiem te tekstiem. Ja? Un tie teksti, kas viņam ir barot iekšā, arī ir simtiem miljārdu vārdiem mērāmi. Tie ir gan no Wikipēdijas, gan no grāmatu kolekcijām, gan no paša arī interneta sastāva un tā joprojām. Kur mēs varam to lietot? Mēs varam lietot teksta papildināšanā, kā mēs jau to redzējām, uzrakstam vienu vārdu, un viņš uzraksta 6 lapas no atlikušā teksta. Un mēs skatāmies, priecājamies un ceram, ka tas mums būs derīgs. Vai ne? Izrādās var lietot arī dažādās citās vietās un pielietojumos. Un dažas es jums arī parādīšu. Ja? Piemēram, jūs varat pielietot šo te risinājumu, lai ģenerētu programmas. Un pēkšņi var likties, ha, programmēšanas speciālists vairs nebūs nepieciešams. Būsim mēs kā cilvēki nepieciešami labu laiku, bet mums var atvilgot šo lietu. Piemēram, šajā piemērā Šaris Selēm ir izveidojis sistēmu balsoties uz GPT-3, kurai ar cilvēku valodas palīdzību jūs varat vienkārši pateikt, uztaisi man pogas, no kurām katra ir varavīksnes krāsā. Un lūk, uz ekrāna kreisajā pusē jums ir gan programmas kods, gan arī piemērs, kā tas viss izskatīsies ar šīm te visām pogām. Vai arī jūs varat jau sarežģītāku teikumu pateikt, kurā ir ne tikai izskats, bet arī par saturu runa, piemēram, uztais tabulu, kurā ir nu, teiksim, vairākas bagātākās pasaules valstis ar savu tā saukto GDP. Un šī te sistēma izrādās arī spēja šo te uzradīt. Vai ne? Tātad šie te pielietojumi arī ir pieejami internetā pārsvarā caur Twitteri, tiek viņi demonstrēti, un jūs varat arī pēc tam sameklēt, meklējot GB3 demo un redzēt dažādas lietojumus. Vēl viens pielietojums ir izrādās, ka jūs varat aprakstīt weblapu, portālu, internetu portālu, un šis tiek uzģenerēts. Nu, protams, netiek uzģenerēts varbūt pilnīgi 100% funkcionāls, bet nu, daļai funkcionāli weblapu. Ja? Uztaisiet weblapu tādā stilā, stripe.com stilā, kas realizē chat lietotni. Lūk, un ir gatavs. Vai mēs varam tik klāt šim te GPT-3?
jūs varat, bet tad jums ir jāiet un jālūdz piekļuvi. Ne? Un šī te kompānija OpenAI, no vienas puses viņi cenšas tā kā padarīt mākslīgo intelektu pieejamu plašam lietotāju lokam, bet tajā pašā laikā tā ir arī komerciāla kompānija. Ne? Un vēl no trešās puses, kā jau Elons Musks savu laiku ir arī teicis, ka ir ļoti jāuzmanās no tā, cik atvērti mēs dosim mākslīgajam intelektam varu rokās. Vai ne? Un tāpēc viņu piegājiens ir tāds, ka var pieteikties, ka es gribu lietot jūsu, izmēģināt jūsu GPT-3 dzini un dodiet man piekļuvi, un tad es darīšu to un to un to. Un daži cilvēki ir dabūjuši šādu te piekļuvi, un tad šie te piemēri arī ir no tā stāsta. Vai ne? Pielietojumi ir daudz, un arī piemēri daudz. Šeit ir saraksts ar tādiem pielietojumiem no kādas no lapām. Un izrādās, ka mēs līdzīgi pieeju varam pielietot ne tikai tekstam, bet arī attēliem. Jā, šo te GPT priekš for images, image GPT tā sauktais. Tad šeit šajā attēlā mēs redzam, ka kreisajā pusītē mums ir dažādas puses no bildēm, un tad mēs ļaujam, lai dators, lai mākslīgās intelekts mums aizpilda šo te atlikošo pusi, kā viņam šķiet, vai ne, kā tas izskatās. Un pēc tam pašā labajā pusē ekrānam mēs redzam, kāda bija oriģinālā bilde. Un ir diezgan interesanti redzēt, ka šīs tēnu bildes ir no vienas puses varbūt tuvu oriģinālam, un no citas puses varbūt arī, ja nav tuvu oriģinālam, tad tik un tā ir diezgan interesants tas risinājums. Vai ne? Nu lūk, bet kā tad strādā vispār mašīnu mācīšanās vai mākslīgais intelekts, kurš izmanto mašīnu mācīšanos? Tā doma ir tāda, ka mums var būt vismaz trīs dažādi veidi. Supervised, unsupervised un reinforcement. Tātad mēs varam pieskatīt šo te mācīšanās programmu un teikt, tas ir pareizi, tas ir nepareizi. Mums varam pilnīgi ļaut viņai pašai burties caur daudziem datiem, tas būtu unsupervised. Un reinforcement ir, kad nu, šī te sistēma pati viņa iet caur datiem, min kaut kādas atbildes, un tad, ja viņa uzmina pareizi, tad viņai nu, it kā uzlabojās tas rezultāts. Ja nē, tad atkal tiek izmantots nu, atpakaļ saiti, tā sakot, kas saka, nav pareizi. Ne? Bet tas pamata princips ir, ka ir daudz datu, tā kā šajā te GP3 gadījumā ir nu, simtiem miljārdiem vārdu no dažādiem avotiem, ne? Uz kuriem tiek trenēta šī te sistēma. Ja? Pēc tam ir kaut kādi dati bieži vien, uz kuriem tiek testēta un vērtēta šī te sistēma, tad šeit varbūt tas reinforcement moments iekšā, vai ne? Kur arī vajag diezgan daudz datu. Ja? Un pēc tam, kad ir gatavs, tad mēs varam lietot šo te sistēmu uz nebēdu. Vai ne? Nu, ko nozīmē daudz datu? Patiesībā jau tur vajag ne tikai daudz datus, bet arī daudz aprēķinus. Ja? Ja jūs gribat zināt sīkāk, kā strādā GPT-3, tad es aicinu jūs aiziet uz JLMR portālu, kurā viņš izskaidro ar animācijām, ar attēliem, nu, diezgan cikās detaļās, pēc kā tas izskatās. Bet pamatā tā doma ir, ka šis te GPT-3 modelis apēd pa vienam vārdam un cenšās paredzēt nākošo, un tad apēd nākošo. Un tad, kad viņš ir uztrenējies, tad jau viņš gaida tā saukto input no mums, no lietotājiem, piemēram, recite the first law of robotics. Ja, pastāst, nu, kāds ir pirmais robotikas likums. Un tad, balstoties uz visu to, ko viņš ir iemācījies, viņš cenšās nu, paredzēt vai uzminēt, kas ir visticamākais nākošie vārdi, kas varētu nākt ārā. Vai ne? A robot may not injure a human being. Tātad šis ir likums no Aizeka Zīmova trīs robotikas likumiem no zinātniskās fantastikas materiāliem, kur acīmredzot ir lasījis šis te GP3 sistēma. Vai ne? Nu, lūk. Tas, ko es gribētu redzēt, ka gan skolnieku darbos, gan arī studentu darbos, ka viņu viss tas stāstījums balstās uz datiem un arī uz reālas analīzes. Un tāpēc drusku aicināšu apskatīt jūs kādu diagrammu. Un šai te diagrammai tas būtiskais, ko viņi mēģina pateikt, ir, ka jo vairāk mēs dodam datus šim te apmācības algoritmam, vai pareizāk sakot, jo vairāk ir parametri, jo vairāk šī te sistēma, viņai ir tā kā, nu,
platums un dziļums, kurā viņi var regulēt tos kloķus un iemācīties, jo labāks būs tas rezultāts. Un mēs varam redzēt, ka iepriekšējās sistēmām bija 138, pareizāk sakot, 13 biljoni parametri. Tas ir nevis astotnieks, bet B burtiņš, kas ir biljoni angļu valodā. Un, protams, latviešu valodā tas ir miljards. Tātad 13 miljārdu parametri. Tad šī te GPT 3 sistēmai ir 155 miljārdu parametri, un līdz ar to mēs redzam, ka tā accuracy ir kādas 3 reizes lielāka nekā iepriekšējai versijai no šīs te, šāda te tipa sistēmas. Un kāpēc ir vērts uz šo te paskatīties? Mēs varam drusko reālu acis paskatīties. 60% nemaz nav tik daudz, nav tik tūs tiem 100%. Mums var bieži vien gadīties ļoti interesantus rakstus dabūt un lasīt. Bet ņemot vērā to, ka mēs šos te datus, šie dati ir, kas, uz ko ir trenēt šī sistēma, nāk no Wikipēdijas, no interneta dzīlēm, kur ne viss ir absolūti pareizi. Pat grāmatās nevienmēr visi fakti ir pareizi. Ja, mēs nezinām, vai tā ir zinātnes fantastikas grāmata, vai joku stāsti, vai zinātniska grāmata tiešām vienmēr. Ne? Ir jāuzmanās, ka nevienmēr viss šādi te ģenerētais būs patiesis. Un vēl vairāk ir jāuzmanās, ka šodien, kad mums šādi rīki top pieejami, ir ļoti viegli pēkšņi izveidot tās auktos fake news, ja, nepatiesās ziņas jaunumus. Ne? Un līdz ar to mums ir arvien vairāk tomēr jāskatās uz šīm te ziņām, ko mēs lasām ikdienā. Un jāpiedomā kritiski, vai tā ir taisnība, vai tas ir ģenerēts. Ne? Nu, lūk, cits aspekts ir, lai šādi te GPT-3 varētu norealizēt, cik daudz, cik lielu datoru mums vajag. Vai ne? Un tad šeit tas stāsts ir pašā labajā pusē, tas stabiņš ir visaugstākais, ka mums vajag kaut kur apmēram pie 3000 tās augtajiem petaflop sekunžu dienas, lai mēs varētu uztrenēt šo te mašīnu. Ja? Ko tas nozīmē petaflop sekunžu dienas? Ja? Cik tad tas reāli ir? Flop nozīmē floating point operation. Ja? Tas ir viens no mērvienībām, kā mēs mēram, cik tad rīsti ātrs ir procesors datorā. Ne? Floating point, peldošā punkta aritmētika, pieņemsim, ka mums saskaitam divus skaitļus, 3,14 ar 4,13, un kas mums sanāks beigās. Ne? Tā būtu viena floating point operācija. Ja? Protams, ka mums var būt kilo, mega, giga, tera un visbeidzot peta operācijas, kuras ir 10-15. Pakāpē. Ja? Šādas te operācijas. Sekundē, ja mums būtu tāds dators. Ja mēs paskatāmies uz šodien visnotaļ spējīgu datoru, kurš nebūs lēts, kurā iekšā ir i7 procesors ar 8 kodoliem, strādā viņš pie 3 gigaherciem, tad šādam datoram ir apmēram 355 varbūt gigaflop sekundē. Un es savā notbā parēķināju, ko tad tas nozīmē, ja mēs to pārēķinām uz petaflopiem, un tad mums sanāk, ka mums vajag apmēram 10 miljonus šāds dators. Acīm redzot, šis nav gluži garāžas projekts vai mājas sava datora. Tātad šodien jau nopietnas lietas, lai mēs varētu darīt, mums vajag diezgan nopietnus resursus. Ja. Cits vērtējums, kas nāk no Lambda Labs MOR, ir, ka tas novērtējums, lai šo te treniņu varētu veikt, ir mēram 4,6 miljonos dolāru. Ja, lai viņus varētu veikt ar grafikas kartēm. Ja. Protams, mans iepriekšējais salīdzinājums bija visnotaļ naivs. Mūsdienās mēs trenējam neironu tīklus ar grafikas kartēm, kur ir daudz lielāks paralēlis, mums mēs daudz vairāk tos flopus varam no viņām varbūt izspiest. Ja. Bet tik un tā ir nepieciešami ļoti, ļoti lieli resursi, lai to varētu darīt. Ja. Un ja mēs paskatāmies vēsturiski kopš 2012. Gada, mēs pamanām tādu tendenci, ka ar katru gadu nāk ārā, pat ne katru gadu, ik pa 100 dienām tas nepieciešamība pēc datora resursiem, pēc cik ātri mums vajag datoru, dubultojas. Un tātad kopš 12. Gada mums ir jau vajadzīgi 300 tūkstoši reižu vairāk resursu, spējīgāk datoru, lai mēs varētu ar to darboties. Tas nozīmē, ka vainu mums būs jāpērk par dārgu naudu no valstīm vai no kompānijām, kas ir atļaujušās šādus te datorus
visi šie te produkti. Un jāuzticās tiem treniņu datiem, ko viņi ir trenējuši šīs te sistēmas. Vai arī mums ir jau nu, liela kompānija vai valsts mērogā ir jādomā par to, kā finansēt šādas te pētījumus izstrādes mākslīgajai intelektai, lai mēs varētu turēties līdz pasaulē. Nopietna lieta, vērts par to aizdomāties. Tas pats grafiks, ko es rādīju iepriekš, kad nu, tā augšana ir ik pa 100 dienām divas reizes, ja mēs paskatāmies drusku tālā pagātnē, mēs redzam, ka tur tā līkne ir drusku tāda lēzenāka, vai ne? Un tā līkne jau iet kopā ar tā saukto mūra likumu, kurš nu, tā ļoti aptuveni dubultojās datora jaudu katrus divus gadus, bet īstenībā nu, katrus 18 mēnešus. Ne? Nu, no šī te morāla ir tāda, ka arī datori, kā mums ir nepieciešams jau jauni datori, jaunas arhitektūras, lai mēs spētu pavelkt tos uzdevumus, ko mēs cenšamies risināt ar mākslīgo intelektu. Ja. Nu, tad tuvu nobeigumam atradu vienu vietu, kur jūs varat nu, reālā laikā izmēģināt šo te GPT-3. Sushant Kumar ir izveidojis automātisko vītarojumu ģeneratoru. Ne? Un jūs varat ierakstīt šai te adresītei galā kādu vārdu, piemēram, es pierakstīju skolotājs, teacher, nu, par cik šī ir skolotājiem konference. Un paskatīties, ko tad šis GPT-3 mums var pateikt. Šajā gadījumā te atbilde bija You will never succeed if you don't try. The key is the failure. Ja, tātad jums ir jāmēģina, ja, ir jākļūdās, lai jūs varētu uzvarēt. Nu, tā nav slikta doma, manuprāt. Ne? Nu, tad visbeidzot, ko es vēl? Nu, Kumar pēc es ierakstīju Latvija tajā pašā vītera ģenerātorā. Un šeit rezultāts bija It is good to want things to be better. Ir labi gribēt, un ne tikai gribēt, bet droši vien arī darīt, lai lietas būtu labākas. Ja? Tad ar to arī šodien es beigšu savu stāstu. Un nekad nebeidziet mācīties, never stop learning, jo mākslīgais intelekts mācās ļoti daudz, un mēs tomēr negribam, ka viņš mums aiziet garām. Paldies! Paldies, Leo. Man ir jautājums par datiem. Dati var būt ļoti dažādi un arī personas dati. Un es domāju tieši izglītības kontekstā, ka skolotājiem varētu ļoti labi uzlabot nezinu, ikdienas dzīvi pārslodzi, par ko daudz sūdzas tieši mākslīgais intelekts, tur automātiski dodot feedback skolēniem, analizējot vairāk viņu padarīto darbu. Nu, ir dažādi procesi, kas notiek šajā virzienā. Bet tur ir iesaistīti visi šie personas dati. Un, bet tas, vai tie personas dati tiek izmantoti droši un vai viņus nevarēs atšifrēt, tas joprojām ir tāds diskutables jautājums. Es zinu, ka strādā pie sistēmām tādām, bet nu, vēl 100% neviens negarantē tur 100% drošību vai to datu enkripciju. Varbūt tev ir kaut kāds paredzējums, vai tas tiešām to varēs 100% nodrošināt, vai kāds to skatījums tieši par tiem personas datiem mākslīgo intelektu? Būtu labi, ja es būtu tāds orākuls, kas varētu 100% atbildēt uz šo jautājumu, vai ne? Bet mans viedoklis, ka ir jau labi sen dažādas tehnoloģijas, kas ļauj dažādos veidos risināt šo te privātumu problēmu. Nu, viens, protams, ir, ka mēs varam šifrēt datus, tad ir blokķēžu risinājumi, pa kuriem iespējams, ka šodien arī kāds runāja vai runās vēl, kurus varētu lietot tā lai mēs nu, varētu nodrošināt, ka to datu ķēdīti tiešām ir patiesi uzticama un netiek pārauta un neviens nešmaucās pa vidu. Ja, ne? Bet par drošību paši runājot ne tikai uz skolēnu mācībām, bet arī, piemēram, uz veselību, ir mums visiem gribas, lai mums būtu labāka veselība, un tāpēc mums visiem gribas savus datus tā, ka likt iekšā tajās. Bet no otras puses mums negribas, ka citi zin, vai skatoties uz kādu nu, jauku dāmu, man pēkšņi sirds ir augstāk, sitās vai nē, bet tajā pašā laikā, ja tur kaut kas nelabs notiek, tad man ļoti gribas, lai šos datus dabūtu. Tāpēc ir risinājumi, piemēram, kas ņem datus kopumā, kas pat viņiem pieliek kaut kādas nejaušas vērtības, un kaut kādā ziņā nojauc tos datus. Tā kā pat, ja tu dabūni viņus ārā, viņi nav patiesi. Bet tie kopējie dati, izvalkot, nu, rupi sakot, vidēju no tiem, tie jau ir ticami, un no tiem mēs varam izdarīt kaut kādas secinājumus, un, piemēram, vai nu, lai uzlabotu veselībā kaut kādus parametrus vai metodus, vai arī izglītībā uzzinātu, kāds tad ir vidējais sekmi līmenis. Ja? Tā kā, nu,
Mēs varam ņemt katru skolēnu atzīmi, pielikt viņam nejaušu skaitli un likt mēs tiekšā datubāzē. Okay, tad jābūt ļoti lielam datu apjomam, lai to visu efektu, nu, tā varētu arī to apiet. Bet vēl pēdējais jautājums. Amerikas Savienotajās valstīs bija viens no prezidenta kandidātiem, nu, kas nekvalificējās līdz pēdējiem posmam. Viņš gribēja ieviest tādu, ka cilvēkiem tiek maksāts par to, ka viņa dati tiek izmantoti. Mm-hmm. Ko jūs par šādu ideju domājat? Es domāju, tas nav jāievieš, tas notiek jau uzreiz. Mm-hmm. Privātums mūsdienās ir valūta, kuru mēs lietojam. Mēs neapzināmies bieži vien, bet mēs lietojam. Vai jūs esat lietojis Google? Mm-hmm. Jā. Tas nozīmē, jūs jau esat ļoti daudz maksājusi ar savu privātumu. Mm-hmm. Ja jūs meklējat, teiksim, zīles bikses, tad ir diezgan skaidrs, ka jums droši vien vai nu jums pašai, vai arī kādam jums gribas uzdāvināt zīles bikses. Mm-hmm. Tā kā tas notiek. Vai par to maksāt ar naudu, vai tas kaut ko cilvēkiem mainīs? Es personīgi uzskatu, ka ir citas, angliski sauc incentives, tātad, iniciatīvas, ar ko motivēt cilvēkus, lai viņi dod savus privātumu datus. Un viens no tiem ir tiešām attīstīt veselības aprūpi ne tikai sev, bet arī mūsu bērniem, par ko es esmu vienmēr centies arī runāt. Un tāpēc aicināt cilvēkus, lai dodiet savus medicīnas datus pētniekiem, lai viņi var veidot labākas veselības sistēmas. Skaidrs. Jā, tas ļoti labi skan. Domāt par nākotni vairāk. Jā. Lielas paldies, bija ļoti interesanti. Vismaz man Priks. Arī komentāri bija. Mm-hmm. Tā kā varat ieskatīties. Paldies. Mm-hmm. Un es pieteikšu nākamo runātāju.